Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās, daudz vieta arī dūma, ka vietām sabiezējusi migla un daudz vieta sīki nokrišņi, gan slapja smidzinoša lietus veidā valsts austrumos, arī sniega un slapja sniega veidā. Gaisa temperatūra šobrīd Kurzemē +3, +4 grādi, valsts vidienē no 0 līdz +2 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūras vārstās no -2 līdz +2 grādiem un valdošais mērens dienvid rietumu vējš, kas šobrīd pakāpeniski jau pastiprinājies brāzmās līdz 10-12 metriem. Sekundē un dienas laikā tas turpinās pastiprināties un piekrastē gaidāmas vēja brāzmas līdz 16 metriem sekundē. Ja dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies dūmakains laiks un valsts austrumos ir gaidām arī sīki nokrišņi, tad dienas gaitā debesis vairāk skaidrosies valsts rietumu un arī centrālajā daļā tur nokrišņi nav gaidāmi un tur arī augstāka gaisa temperatūra gaidām, Kurzemes piekrastē līdz +6 grādiem, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā +4, +5. Valsts austrumos gaisa temperatūra dienā no +2 līdz +4 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, dūma, ka gaisa temperatūra no 0 līdz +1, +2 grādiem. Dienas laikā uzspīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un dienā Rīgā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +3, +5 grādiem. Bet gan Rīgā, gan arī citviet valstī jārēķinās, ka uz autoceļiem gan šobrīd, gan arī dienas gaitā strauji var veidoties